Labrīt! Kāda vispār šobrīd ir situācija reģionos ar ģimenes ārstiem? Cik daudz trūkst, cik liels slodzi ir tiem, kuri strādā reģionos? Jā, jau vairāk gadu garumā mēs saskaramies ar problēmu, ka ir aizvien grūtāk piesaistīt jaunos kolēģus un noturēt esošos kolēģus darbā reģionos. Šobrīd Latvijā reģionos ir 10 brīvas prakses vietas. Ja mēs skatāmies tādā globālā kontekstā, tad Latvijā ir apmēram 1250 ģimenes ārsti, kas ir līgumā ar valsti, un varētu teikt, kas ir 10 ģimenes ārstu iztrūkums. Bet ja mēs parēķinām, ka katras ģimenes ārsts apkalpo vidēji 1500 līdz 1600 pacientus, tad šobrīd mēs varam teikt, ka apmēram 15 tūkstošie mūsu valsts iedzīvotāju ir būtiski traucēta pieeja veselības aprūpes sistēmai. Un šie reģioni tipiski, kur ir vislielākās grūtības piesaistīt jaunos kolēģus, būs tāds attālākas pilsētas, attālāk ciemi, mūsu valsts pierobežas apvidi. Visgrūtāk, es gribētu teikt, iet Kurzemē. Tur šobrīd nav neviens jauns kolēģis gaidītājs, kurš būtu gatavs iesaistīties darba meklējumos šajā reģionā. Diezgan grūti iet arī Zemgalē, kur es strādāju, jo Zemgalē apmēram 60% no visiem ģimenes ārstiem ir pensijas vecumā, un līdz ar to mums katra diena un katras mēnesis īstenībā ir tāds liels izaicinājums, lai mēs nodrošinātu to, ka mūsu pacientiem būtu šķietami vienmēr pieejamais ģimenes ārsts savā praksē, savā darba vietā un sniegtu primārās veselības aprūpes pakalpojumus. Ģimenes medicīna ir ļoti būtiska ar to, ka tādā ambulatorā sektorā mēs sniedzam apmēram 70 līdz 75% no visām ambulatorām konsultācijām, kas ir valsts apmaksātas. Un tātad šo ģimenes ārsta darbu nevar pārspēt pat šīs lielās klīnikas, Stradiņi, Gaiļezers. Ja ģimenes ārsts savās mazajās praksītēs spēj izdarīt ļoti daudz brīnumus ikdienā, ļoti daudz darbus, un tad mēs lepojamies ar to apkalpoto pacientu skaitu. Vasarā varbūt, ja mums maina nedaudz prioritātes un salīdzinot ziemas un pavasara varbūt sezonas, kad vairāk ir šies dažādas vīrusu infekcijas slimības, tad šobrīd mēs apkalpojam pacientus ar hroniskām saslimšanām, kam mēs kā ģimenes ārsti gribētu pievērst uzmanību, tad noteikti vasarā mēs daudz biežāk saskaramies ar dažādām traumām. Mūsu iedzīvotāji veic gan dažādus remontu darbus, lauksaimniecības darbus un reizēm varbūt iemaņu trūkuma dēļ, var zināšanu trūkuma dēļ gadās pa kādai pietiekami nopietnai traumai, tādēļ mēs noteikti aicinām izvērtēt arī šos riskus. Un, protams, arī vasarī tas laiks, kad mēs atgādinām mūsu pacientiem arī par profilaktiskajiem izmeklējumiem. Daudz no mums dodas atvaļinājumu, un šī ir arī lieliska iespēja, kad vērsties pie ģimenes ārsta, ja, izrunāt tos jautājumus, kas ir sakrājušies varbūt gada griezumā, un risināt šos veselības tātad jautājumus. Tā kā redzat, gan šie te darba jautājumi mums ir aktuāli, gan, protams, arī šie profesionālie un specialitātes jautājumi, kas ir vērsti gan uz pieejamību, gan uz attīstību, gan sievišķi reģiona kontekstā. Jā, nu saklausam, ka ģimenes ārstu arī patiesībā jūsu vārdiem sakot brīnumdaru reģionos trūkst. Miljonu vērtais jautājums un jūsu skatījums uz to, kā tad piesaistīt jauno speciālistus arī laukos? Tātad mēs par šo jautājumu esam runājuši ar veselības ministriju, un mēs esam strādājuši pie informatīvā ziņojuma, kas ir ministra kabinetā tātad akceptēts, un tas paredz, ka ar nākamo gadu tiek ieviesti tādi reģionālie atbalsta pasākumi. Ņemot vairāk, mūsu valstī ir arī akcentēts, ka nākamais gads vairāk ir tieši veltīts tādai nacionālai drošībai un šiem jautājumiem, tad bez šaubām arī veselības aprūpe ir viens no nacionālās drošības jautājumiem. Ja mēs skatāmies uz nacionālo drošību tā plašāk, tad, protams, mēs to vienmēr saprotam ar tādu militāru drošību, tad noteikti ir šī stiprā un attīstītā veselības aprūpes sistēma un bez šaubām vēl citi momenti. Ja mēs runājam par veselības aprūpi, tad mūsu pirmā ideja ir tā, ka mums ir jābūt ļoti attīstītām stacionāru etapam, ja, kur mēs varētu saņemt noteikts veselības aprūpes pakalpojumus. Tā tas arī ir, taču citu valstu pieredze un tās valstis, tā skaitā arī Ukraina, parunājot ar tās valsts ģimenes ārstiem, tad tas secinājums galvenais ir, ka tā sistēma un tā drošība būs tik stipra, cik stipra būs primārā veselības aprūpe, cik tā būs gatava pielāgoties dažādām kritiskām situācijām, tā ir skaitā iespējamam militāram apdraudējumam. Cik gatava ir mums veselības
jautājumā, teiksim, cik gatavi pielāgoties. Jā, redz, tieši arī Pasaules veselības organizācija un dažādi eksperti uzsver, ka vistrauslākais posms šai visā ir ģimenes medicīna reģionos, jo tā jau vēsturiski ir tāda bija, tā netika pievērsta pienācīga uzmanība, kā mēs redzējam arī, ko arī teica veselības ministrs, apmēram 30% no kolēģiem ir pensijas vecumā, reģionos tie ir apmēram 60%, un šobrīd šīs nepiepildītās prakses vietas. Tas iespējamais varbūt tas reģiona tāds varbūt raksturojums, ka tur vairāk ir šie gan riski, kas saistīti gan ar finansiālie riski, gan sociālie riski, gan iedzīvotāji, kuriem ir vajadzīgi varbūt vairāk tieši šī veselības aprūpe, ir tie posmi, kas tādos kritiskākos brīžos vienmēr varbūt būs pakļauti tādam negatīvam iznākumam. Un tādēļ gan Pasaules veselības organizācija, gan arī citas organizācijas uzsver to, ka prioritāri ir jāsakārto tieši reģionālā sistēma, jāuzlabo reģionālā pieejamība un jāstiprina tieši tur ģimenes medicīna. Un arī šo mēs jautājumu tātad aktualizējam un mēs plānojam veikt kolēģu aptauju, tātad mēs tās veicam ar zināmu regularitāti, bet šogad mēs plānojam noskaidrot tieši vairāk tos lielākos izaicinājumus, kas ir šobrīd, ka kolēģu iespējas piesaistīt jaunos darbiniekus, papildus spēkus. Un tad mēs noteikti rīkosim arī diskusiju gan ar veselības ministriju, gan arī ar Pasaules veselības organizācijas pārstāvjiem Latvijā par to, kāds ir viņu tāds redzējums, kādi ir viņu ieteikumi un iespējamie risinājumi, lai mūsu ģimenes medicīna reģionos būtu aizvien stiprāk, attīstītāk un pacientiem pieejamāka. Jūs pieminējāt veselības aprūpi kontekstā nacionālās drošības jautājumu. Atceramies šī gada budžetu vēsturiski lielākais papildu finansējums veselības nozarei. Jā, zinām, valdība noteikusi drošību prioritāti nākamgad budžetā. Nu skaidrs, ka visas ministrijas šobrīd zem drošības centīsies pierādīt savas ministrijas esamību. Veselības ministrijas kontekstā nav bāžas jums šobrīd par to, ka nu, nākamā gada budžeta kontekstā trūks finansējums primārajai veselības aprūpei. Jā, mēs jau nākamajam gadā ir ieliktas ļoti daudz darāmie darbi, arī atbilstoši mūsu informatīvajam ziņojumam, kāda ir nākamā gada būtiskākie izaicinājumi. Nu, tur ir ieliktas gan ģimenes medicīnas kvalitātes sistēmas strādi un tās ieviešanas, dažādas pacientu aptaujas, dažādi kvalitātes indikātori un to starp arī atbalsts reģioniem un arī veselības ministrija tādā strateģiskās padomes sēdē ir paziņojusi, ka tieši šis atbalsts reģioniem no visiem iespējamiem pasākumiem varētu būt tā top prioritāte, ko mēs noteikti atbalstam un aktīvi iesaistīsimies, lai realizētu šīs ieceres attiecībā uz reģionu stiprināšanu. Vēl kāds šobrīd ļoti aktuāls jautājums ir par zāļu cenu samazināšanu. Zinām, ka pret ir farmācijas nozare, tāpat arī pensionāru federācija prasa apturēt šo zāļu cenu reformu vismaz, līdz kamēr viņuprāt netiks kārtīgi izdiskutēt šis jautājums. Jūsuprāt, vai šī veselības ministrijas iecere nu, ir kārtīgi izdiskutēta, vai tas piedāvājums ir labs kopumā, vai tur būtu kaut kas maināms jūsu nostāja? Katrā ziņā Latvijas lauku ģimenes ārstu asociācija vienmēr ir iestājusies par pieejamiem medikamentiem mūsu pacientiem. Mēs atbalstam visas tās darbības, kas ir saistītas gan ar medikamentu pieejamību, arī medikamentu pieejamību cenas ziņā. Mēs no dažādiem informācijas avotiem saprotam un dzirdam, ka Latvijā varētu būt viena no dārgākajiem medikamentiem, līdz ar to arī pacientu līdzmaksājumi ir gana lieli. Savulaik mūsu asociācija ļoti aktīvi iestājās un atbalstīja to koncepciju, ka ģimenes ārsti arī citi speciālisti izraksta medikamentus pēc starptautiskā nosaukuma. Tātad tas garantē to, ka pacients saņem lētāko medikamentu, kas ir kompensācijas sistēma un veic mazākās piemaksas. Mēs ļoti atbalstam veselības ministru tajās darbībās, kas saistīts ar to, ka medikamentiem ir jābūt lielākām atlaidēm, kas šobrīd jau ir ieviests pie noteiktām diagnozēm. Nu, ir, teiksim, mūsu valstī bija noteikts plaušu slimības ar ļoti zemu kompensācijas apjomu. Pacienti nevarēja atļauties šos medikamentus. Tas arī ietilp šajā cenu samazinājuma plānā. Mēs par šiem sasniegumiem esam ļoti gandarīti. Es esmu dzirdējis arī jā, farmaceitu bažas un arī citu iesaistīto pušu bažas par šiem finansiālajiem riskiem. Protams, mēs aicinām kolēģi savā starpā izdiskutēt šo jautājumu, bet katrā ziņā visas tās darbības, kas veicina to, ka medikamenti ir pieejamāki mūsu pacientiem, mums ir ārkārtīgi būtiski, jo ģimenes ārsts ir tas ārsts, kas nozīmē šos medikamentus visvairāk, un mēs tieši darbojamies ar tiem medikamentiem, kas ir kompensējami zāļu
sistēmā, jo tie ir pieejamāki, jo to ir vairāk, jo efektīvāk mēs varam palīdzēt mūsu pacientiem. Bet nu vēl tā diskusija plašākā mērogā tomēr ir nepieciešama. Es domāju, ka ja kolēģiem ir bažas un viņi norāda uz iespējamiem riskiem, tai skaitā uz attālākajām, uz reģionālajām aptiekām, tad noteikti pirms būtu ieviest kādas tādas radikālas izmaiņas, es aicinātu kolēģus noteikti izdiskutēt, apsvērt šos riskus, bet vienmēr atcerēties, ka mūsu tātad pamatdarbs ir palīdzēt pacientiem. Un pacientam ir jābūt uzmanības centrā, kā ģimenes ārsta darbā, tā arī šajā farmaceitiskajā aprūpē. Tas būtiskākais, lai mēs spējam palīdzēt mūsu pacientiem, lai medikamenti ir pieejami un pacients spēj tos atļauties. Nu jā, tas ir tas pats svarīgākais jautājums, lai šie visi pasākumi ir arī uz pacientu aprūpes kvalitāti un pakalpojumu pieejamību orientēti. Paldies, ka šorīt skaidrojat arī savu pozīciju. Paldies šorīt par sarunu. Paldies jums.